Tā, jūs esat vienā no skaistākajām baznīcas telpām, un šī ir jauniešu kapela, kur veidoja paši jaunieši. Viss, ko jūs šeit redzat, ir paši jauniešu rūku darbs. Prāves šeit nevienu santāvo, ne pīdus no pīvats, lai šeit kaut kas tāds būtu, ko jūs redzat. Bet es zinu, ka jūs neko šeit vēl neredzat. Pirmais ir skaists, tas ir krustaceļš. Krustaceļš ir unikāls ar to. Ja jūs pazīstat Kurzemi, nedaudz pazīstam. Tad redzat, kā šis krustaceļa notikums, Dievas ciešanas notikums, notiek kādā no Kurzemes pilsētā. Notiek Kurzemes pilsētā. Jā, tā ir Ventspils, ko tu redzi, tur ir Ventspils. Pirmā. Jā, tā ir Ventspils, kur ir katoļu doriešu baznīca, Ventspils pareizko baznīca un utarāņu baznīca. Var cekot, katra ikona ir unikāla ar to, ka katrs ciešana notikums notiek kādā no Kurzemes pilsētām. Jēzus uzsāk krustaceļu no Saldus luterāņu baznīcā labām un beidz krustaceļš veids jaunajā katoļu baznīcā. Arī ikdienā ekumeniskie krustaceļi tā arī darbojās. Vienmēr iziet no luterāņu baznīcā un atnāk mums katoļu baznīcā. Tālāk mēs redzam Vaiņodi. Tālāk mēs redzam Liepājas Zvaigznes jūras katedrāli, katoļu katedrāli. Tālāk mēs redzam Grobiņu, tālāk mēs redzam Aizputi, Alsungu. Un tā katrs notikums jaunieši izzīmējuši ikonās kādā no Kurzemes pilsētā. Viens cilvēks ir daudz autori. Katrai ikonai ir cits jaunietis, tikai visām ikonām ir viena metena, kas izzīmē vienādu Jēzus seju. Līdz ar to, jūs redzat, Jēzus seja visur ir vienāk, lai nebūtu tā, ka katrā krustaceļā ir savādāk Jēzus seja. Un tāpēc...